Ogre faktiski ir dziedoša pilsēta, jo mūsu pilsētā un mūsu kultūras centrā vien ir 6 kori, bet, protams, ka vislabākais koris, visbrīnišķīgākais koris mums ir koris Ogre, kam ir dots pilsētas vārds un kas šo vārdu ar godu nes gan Latvijā, gan pasaulē. Mēs izlēmām pieteikties labo darbu projektu konkursā, jo 2012. Gadā koris Ogre devās koncertu ceļojumā uz Ameriku, uz vispārējiem latviešu dziesmu svētkiem Amerikā, kā īpašais uzaicinātais koris no Latvijas. Dziesmu svētka tiek rīkot jau pēc kara beigām, ja? Dažādi citi kultūras pasākumi, bet dziesmu svētki jau nav tikai ASV, dziesmu svētki tiek rīkot arī Anglijā, Austrālijā, Kanādā. Jā, tā ir vispār unikāla parādība. Starp citi pat Rīgā Pulvertoņa kara muzejā ir ekspozīcija par visiem šiem te dziesmu svētkiem. Jā. Un dabīgi, kad sākumā tie bija nu, desmitiem tūkstoši, jā. Un tā ir milzīga kultūras vērtība mūsu tautā, ja. Un tāpēc jo vairāk es visu laiku domāju, ka līdz es tam, līdz tam brīdim nodzīvotu, ja. Jo būt pirmkārt jau Amerikā un piedalīties šajos latviešu Amerikas dziesmu svētkos, nu es domāju, tā ir unikāla iespēja. Mūsu lielajos dziesmu svētkos, nu, mēs strādājam, mēs dziedam, mums tas feelings ir pašās beigās noslēguma koncertā. Bet tur, uz mēģinājumiem, tās kundzītes jau gados, viņi nāca ar tādu deksmi dziedāt, viņam nebija svarīgi dziedāt pareizes notis, viņam bija svarīgi šī te kopā būšana. Un tā emocionālā saikne, kas mūs savienoja tajā brīdī, ka mēs dziedājam, tā bija pavisam savādāk. Ja šeit dzied pārsvarā tomēr jaunāka gada gājuma, tad tur tik tiešām, nu, liekas, nu, ak, Dievs, tas tantuks sabruks tulīt tur uz vietas, bet viņa nāca un dziedāja un smaidīja un arī mūs pieņēma kā savējos. Tā kā dziesmu svētku organizatori mums nodrošināja tikai dzīvošanu, tad nokļūšana bija mūsu pašu ziņā un, protams, tikt pāri okeānam ir diezgan dārgs prieks. Līdz ar to mēs centāmies izdomāt un piesaistīt dažādas finansējumus, un viens no tiem bija dalība labo darbu konkursā. Visa mēneša garumā mēs ļoti plānveidīgi un cītīgi apzinājām savus atbalstītājus un vācām katru balstiņu, lai noturētos rezultātu spicē. Protams, pēdējās stundās nācās pielikt vēl papildus un milzīgas pūles, lai iegūtos rezultātus nepazaudētu. Un pusnaktī, kad balsojums beidzās, nu, visi aktīvisti, kas līdz pēdējai minūtei skraidīja pa Ogres pilsētu un vēl vāca pēdējās balstiņas, lai nodrošinātu mums uzvaru, tā sajūsma bija neaprakstāma. Fantastiska sajūta, kad uzstādītais mērķis un mēneša garumā veltītās pulas nav veltas, un kad mēs esam uzvarējuši. Nu jā, tas jau vispār tāds vienreizējais pasākums, varbūt no viens puses tāda tīri, gandrīz vai neētiska, iet uzbāsties cilvēkiem un pieprasīt balsis par sevi un par kaut kādu organizācijas braukšanu kaut kur. Tas pats par sevi bija ļoti neparasti un idejas vārdā dabīgi darījām viss. Mans novēlējums citiem nākamajiem projektu konkursa dalībniekiem pirmkārt izvirzīt mērķi, neatkāpties no tā, neatlaidīgi iet uz panākumiem un plānveidīgi krātās balstiņas jau no pirmās dienas līdz pēdējai. Paldies!